Até bebi exclus cobris, tus cobris, un nebirskis. Mūzikas skaņas dvēsele ir dziesmu vārdi pārdomu tēmai – klusināti, sirdstuvi, patiesi un nemāksloti. Tā izskanējas Haraldam Sīmenim veltītais pirmais dziesminieku, ja bardu sajiec Madonas pusē, kas kā aizsākums nākotnes tradīcijai nu pat noritēja Bērzonas pagastaronas pilskalnā. Mēs domāju, ka vajag šeit arī kaut kur to dziesminieks kaut kā šinī apvidu. Viņi nekad nav bijuši, nekas nav noticis nekad. Mēs izdomājam, vajag. Sajūtas jau labas, brīnišķīgas. Vietā arī es domāju, ka tas varētu kļūt par tradīciju. Es vienmēr esmu domājis par to, ko cilvēki, nu, kāpēc viņi nāk uz pasākumiem, ko viņi dzird, ko viņi, katrs ar citu. Katram jau ir cita vajadzība, cita vēlme, kāpēc viņš ir atnācis. Un mēs mūzici jau to nevaram uzminēt. Mēs vienkārši esam ar tām savām dziesmām, ar savu stāstu. Un ja tas iedarās cilvēkam tajā brīdī forši, ja nē, tad es... Un tāpēc ir labi, ka mēs esam dažādi te, es domāju, ka ir gan jauni cilvēki, gan Haralds, gan es, tāpēc būs pietiekami krāsēni. Es pats kādreiz esmu nodarbojies ar šo komerc mūziku, sauksim viņu tā, ja? Tur cilvēki iet, gaida no muzikanta, kad viņš viņiem patiks. Jo muzikantam ir jāpatīk tev, viņš dara visu, lai patīk. Šeit cilvēki atnāk un pasaka to, ko domā. Tas ir galvenais, vai ne? Jo tas ir tas dziesminieku bandu princips, ja? Ka tev ir šis stingus laukums, tev ir munca, kāp virsū un runā. Ko tu domā, ko tu gribi teikt, ja kas tev šinī brīdī sāp? Mums Madonas novadā nav bardu vidzemē, nu tādu izteiktu. Cēsīs 100 gadus atpakaļ bija forši tādu akurātri tur tikko bija un Atāls un Ulme un protams Karolis tur bija un visi bardi, kas toliek un tā kustība var just, ka Latvijā viņa dzīvo spēcīgi un arī pie mums sāk dzīvot. Bardu sajiec Aronas pilskalnā ir tikai viens no šīs vasaras pasākumiem, kas atkal cilvēku savečai vēsturiskajā vietā. Kā stāsta vietējie savulaik aizvadītas jautras zaļumballes, no arī šī tradīcija, pateicoties kalna saimniekam Laurim Galiņam, tiek atdzīvināta. Un no sākuma neviens neticēja, ka te var atdzīvi nenokā, bet nu, pamazām. Nu, vērtība jau ir cilvēki, ne jau vieta. Vienam patīk prodigī, vienam ogres ornamenti, vienam simfonijas, kas kuram patīk. Te, kurš vēlās, tas arī var kaut ko organizēt pats, ja viņam pat nekas nav jāpiesaka. Tad Aronas kalns ir atvērts visiem? Jebkuram. Kaut vai trijos naktī. Es esmu pārsteigts uznākot augšā, ka te ir sakopts tad savesta forša kārtība. Un, jo tā jau braukāts garām gana un lejā jābūt piestāds, bet augšā nekad nebija uznācis. Tā kā Imants man ir, tā teikt, uzaicinājis uzkāpt augšā. Šeit ir forša vieta, nu, apmēram stadionu lieluma tāds laukums kalna galā, un uzkāpt kalnā jau ir piedzīvojums, un Latvijā tīrākais ūdens ir viens no tīrākajiem ir šeit, un arī, nu, viņi tā ieskandināti, es domāju, ka te var attīstīties arī un to Madonai un arī cilvēkam ērt. Nu, jā, es nezinu, kā tu tālāk attīstīsies šis pasākums, bardu sajiec kūlenis Aronas kalnā. Mēs uzmatīsim kūlinu arī, es ceru, ka jūs uzfilmēsiet. Lielākais saules kalnā kūlins būs šeit. Jā. Nu tad uz priekšu. Viens, divi, trīs, aiziet! Vita Krūmiņa, Paula Kļaviņa, Haralds Sīmenis, Kārlis Kazāks, Inters Zomers, Vincents un Haralds Kūkoji, katrs ar savu vēstījumu un repertuāru, kas tapis brīvi pēc tā brīža noskaņas, katrs ar savām nākotnes iecerēm. Būtu jāķerās pie tā, kas man tiešām nepatīk pie dziesmu ierakstiem, ja lai tās nepazūd, bet es skatos, ka cilvēki jau viņus safilmē koncertos, varbūt nebūs pašam mērķis jāpūlās, jo man tiešām tas ierakstu process, man... Nē, tie, ka nepatīk. Es vienkārši nekad nevaru pateikt, ka dziesma ir gatava. Un es, jo kā gatava? Nu, rītdien jau viņi ir citādāk. Un līdz ar to man tas ieraksts, protams, nav tā mana mīļākā nodarbošanās. Bet tāpēc es esmu šeit, kur ir cilvēki, kur ir
tuvu cilvēku, kur nav tālu jādzied. Un man kādreiz patīk šādas vietas, šādi mirkti. Šāds baknu saiedz dod mums garīgo baudījumu, kas ir pats svarīgākais cilvēkam dzīvojot uz zemes. Garīgs baudījums, laimes sajūta un mīlestība. Baknu saiedz Aronas kalnā, tas varbūt tik vienreizēji. Un šī diena ir īpaša mums, dziedoņiem, dzejas rakstītājiem un arī, protams, klausītājiem. Man tur debesis ir viena kaija, kaija, baltajoga.